Re, viss ēters ir te! Pamata ārstniecības pakalpojumi, kur iedzīvotājiem ir biežāk nepieciešami, tiks saglabāti tuvāk pacientu dzīvesvietām, un tos nekoncentrēs tikai lielajās slimnīcās. To skaidro Veselības ministrijā, noraidot Preižu slimnīcas paustās bažas, ka daļa tās pakalpojumu tiks likvidēta. Tomēr pašā slimnīcā sākta parakstu vākšanas kampaņa, ļaujot iedzīvotājiem parakstīties pret ministrijas ieplānoto reformu. Kādi pret to ir galvenie iebildumi? Jau to daļu mēs vecāsim Latvijas slimnīcas biedrības vadītājiem Jevgeņijam Kalējam. Labrīt! Labrīt! Ko saka jūs kolēģi Preidu slimnīcā? Kā varētu īsumā iezīmēt tās paustās bažas? Vai tiešām runa ir par to pakalpojumu skaitu sarukumu vai par ceļu, kā mēs zinām, līdz sarežģītākām manipulācijām, kas būtu jāveic līdz lielām slimnīcām? Par ko šobrīd ir tā pamata sāpe? Tā pamata sāpe ir tas, ka tā pati Preiļu un Krāslavas slimnīca nezina, kas tur paliek. Ja, no tā pakalpojuma klāsta, kas patreizējā brīdī ir, ja, tad slimnīcas vadītāji pat nav informēti par to, kas būs, teiksim, nu pēc gada vai nākošajā gadā. Tas ir tas galvenais jautājums, kāpēc to dara, nesazinoties ar šo te slimnīcas vadītājiem, nesazinoties ar pašvaldībām, nesazinoties ar pašvaldību savienību. Ja. Tikai tiek informēti vai nostādīt fakta priekšā, ka nu, mūsu plāns ir tāds un... Jums ir versija sava pašam? Kāpēc tā ir? Nu, tā versija ir tāda, ka mūsu Latvijas Veselības ministrijas vadība vienmēr izceļās ar to, ka jauns ministrs grib darīt kaut ko jaunu un norauk visu iepriekšējo ministru padarīto. Tas ir ļoti raksturīgi. Un šis jau ir otrais mēģinājums. Tas pirmais mēģinājums par slimnīcas reformu līmeņiem jau tapa pagājušā gada beigās. To, diemžēl, arī slimnīcas vadītāji nezināja, kā tas tapa, un netika iesaistīti šī pasākumā. Arī pašvaldības, kas ir slimnīcas īpašnieki, arī netika iesaistīti šī plāna veidošanā. Tagad šo te plānu ir nomainījis jauns plāns, atkal pēc tādas pašas. Tas nav saistīts ar to plānu, kas jau pirms pandēmijas, Nē, 19. Gadā runājām par slimnīcas līmeņiem. Taču arī. Jā, tas nav ar to saistīts, un tur darba grupa bija savādāka. Tur bija zināmi darba grupas vadītāji, bija iesaistītās personas, kas to pirmo iepriekšējo plānu uztaisīja. Bet tā kā tur bija vēl lielākas pretenzijas tieši no slimnīcas vadītājiem, no pašvaldību puses, tad tagad ir atkal jauns plāns, par kuru mēs tagad uzzinām apmēram mēnesi atpakaļ. Tā kā, bet tā galvenā sāpe ir tā, ka neviens no šiem te iesaistītiem slimnīcas vadītājiem vai arī mēs paši kā slimnīcas biedrība, mēs netikām iesaistīti plāna veidošanā. Tas tiek veidots Veselības ministrijas gaiteņos. Jā, nu, tas ir arī tāds interesants piegājiens. Neiesaistot tās institūcijas un organizācijas, kas ir tieši saistīti. Varbūt, saistīti. Ka viņš nav interesants, viņš ir raksturīgs. Uz doto brīdi viņš ir diezgan raksturīgs Veselības ministrijā, ka Veselības ministrijā top dokumenti, ar kuriem tiek stādīti priekšā slimnīcas vadītāji jau pēc fakta. Pēc dokumenta tapšanas, bet nevis šīnī tapšanas laikā. Bet, starp citu, nu, ja ministrija nerunā ar jums, vai jūs esat mēģinājuši runāt ar ministriju? Nu, tad kaut kā jau tas dialogs ir jāveido. Paskubināt no savu. Mēs mēģinām skubināt, jā, mēs arī sazinamies. Nu, uz doto brīdi ir tā, ka vislabākais kontakts mums ir gan ar Nacionālā veselības dienestu, gan varbūt ar ministrijas darbiniekiem, teiksim, nu, ar Borisu Kņiginu, kurus ļoti labi saprotu. Ka šāda dokumenta tapšanā ir jāiesaist slimnīcas vadītāji. Un arī tagad mēs iesniedzām savus priekšlikumus un komentārus par patreizējo plānu. Bet nu, tas notika jau būs, man liekas, kad gandrīz mēnesi atpakaļ. Nu, mēs gaidām, kāds būs rezultāts. Bet patreizējā brīdī, vēl sazinoties vakardien, gan ar pašvaldības savienību, gan ar abiem slimnīcas vadītājiem, viņi netika informēti par to, ka viņu slimnīcu vai zonas apkalpošanas līmenis tiek samazināts. Viņi Jā. Tikai zināja to, ka tas tiks samazināts. Kas paliek, nav zināms. Vai... Nu, to mēs, Jā. Protams, sekosim līdzi, bet nu, tas būtiskais jautājums tāds, ka reformas bieži vien ir nepatīkamas. Ir dažādas pārmaiņas, cilvēki nevienmēr viņas grib, nevienmēr tās atbalsta, bet, nu, diemžēl, ir tā, ka ir lietas, kas ir jāmaina dažādi iemesli dēļ. Bet, un skaidrs arī tas, ka iepriekš ir bijušas gan dažādas kritikas, arī sūdzības no pacientiem par to, ka mazajās slimnīcās nu, viņi neseņem tik kvalitatīvus pakalpojumus, tomēr kā lielajās. Vai reforma kā tāda vispār, vai tai ir atbalsts nozarē? Tas, kad ir reforma, mēs apzināmies jau 30 gadus. Mums nepārtraukta slimnīcas reforma kaut kādā līmenī. Tas, ko es jau teicu, kā nāk jauns ministrs, viņš atkal kaut ko reformē. Kas attiecās uz pakalpojumu kvalitāti un pacientu sūdzībām, te ir cits jautājums. Tas ir
pacientu selekcija vai, teiksim, atlasīšana. Ja šīs te gadījums neatbilst šīs te slimnīcas līmenim, skaidrs, visi slimnīcas vadītāji atbalsta to, kad augsta līmeņa veselības aprūpe ir jākoncentrē lielajās slimnīcās. Augsta līmeņa, piemēram, ķirurģija un tā tālāk, ir jākoncentrē universitātes slimnīcās, tādā kā aknu pārstādīšana, sirds pārstādīšana un tā tālāk. Tas, kas attiecās uz zemākā līmeņa slimnīcām, viņu galvenais uzdevums ir atslogot šo te augstākā līmeņa slimnīcu darbību, lai viņas varētu pievērsties smagiem gadījumiem. Bet pamatā veselības aprūpe ir bāzēta uz 90% uz ļoti ikdienišķiem pacientiem, uz ļoti samērā vienkāršiem gadījumiem. Bet tas, kas patreizējā brīdī notiek, ir tāds diezgan liels pārsteigums. Bet mēs esam pie tā pieraduši. No, acīm redzot, ar ministrijas atbildīgajiem mums būs viela sarunai, par ko arī vaicāt, par to, ko iezīmējāt par šīs sarunas nesamību. Par finansējumu slimnīcās, tā pēc-Covid ēra, kā mēs tam mēdzam teikt, lai gan nekur jau tas nav pazudis, un par rudeni atkal ir bažas, ka tas varētu parādīties atjaunoties. Kā pašlaik ir šobrīd, šajā brīdī vasarā, slimnīcās ar naudu, kas attiecas gan uz pašu medpersonālu, ja medicīnisko personālu, gan arī, protams, uz pakalpojumu sniegšanas iespējām. Nu, katrā ziņā jāsaka tas, ka šo te 3 gadu laikā vai 3. Gadu laikā, kas bija Covid ēra, ko mēs saucam medpersonāls, tika samērā dāsni atalgots, jo bija tiem darbiniekiem, kas nodarbojas ar Covid pacientu ārstēšanas uzņemšanas nodaļā, viņiem bija 100% piemaksa. Tā piemaksa bija par to risku, kuru viņi saskarās, tāpēc, ka viņi ārstē šos te pacientus, un ļoti daudzi mediķi arī pārslimoja. Daži ir arī kritušie mūsu starpā no tā, kad viņi inficējās. Un inficējās tieši kopjot vai ārstējot šos te Covid pacientus. Tagad šī te Covid ēra beidzās ar 1. Jūliju, ja, un mēs nezinām, kas būs tālāk, jo mēs apzināmies to, ka Covid kopējais pacientu skaits, viņš varbūt slimnīcās samazinās, bet joprojām mums ir arī smagi gadījumi, kur slimnieki tiek ārstēti intensīvās terapijas nodaļā, un šiem te darbiniekiem ir nepieciešama papildus piemaksas noteikti. Kas attiecās uz pārējo sadaļu, kas bija infrastruktūra, kur slimnīcas veidoja Covid atbilstošus pacientu ārstēšanas apstākļus, tad šī jomā ir tā, ka slimnīcas vispirms investēja savu naudu, un tagad mēs gaidām šo te naudas atmaksu vai atgriešanu no valsts. Vēl gaidat? Jā, vēl joprojām gaidām. Mums šķiet, mēs par to esam runājuši pirms pusgada, vēl jā, kaut nu, mēs arī to skaidrību par perspektīvu. Vienā no pēdējām sanāksmēm mēs arī šo te jautājumu apspriedām ar ministriju, un tas skaidrojums ir tas, ka tas ir diezgan liels tāds iesildīšanās mehānisms, jo ministrija uzreiz nevar atgriezt, valsts mums nevar uzreiz atgriezt naudu. Viņi šo naudu slimnīcām pēc investīcijas atgriež kaut kādu 3-4 mēnešu laikā. Tad šobrīd ir skaidrs termiņš, līdz kuram to naudu atgriezīs? Solījumi mums ir tie 3 mēneši, jā, bet pēc 3 mēnešiem mēs vienmēr skatāmies atpakaļ, un nekad nav bijis tā, ka 100% visas slimnīcas investīcijas, kas notiek uz slimnīcu pašu rēķina vai uz arī to pašu pacientu rēķina, kad viņas tiek 100% atgrieztas. To ministrijas darbinieki ļoti labi apzinās. Viņi arī to zina. Par rudeni jums ir kaut kāda, apmēram, pašlaik savus slimnīcu resursus tieši plānojot un apliešot vīziju, kā tagad rīkoties, ja nu gadījumā atkal tas Covid pīķis iet uz augšu. Tomēr kaut kāda pieredze, es domāju, pa šiem gadiem tāda sūra gribi negribi riekt. Pēdējā sanāksme mums bija Cēsīs, tagad kādas 3 nedēļas atpakaļ, kur mēs arī pieskārāmies šim te jautājumam, un tā kopējā atziņa bija tāda, ka neko speciāli vairāk mēs nedarīsim, jo mēs esam slimnīcas sagatavojuši tādā līmenī, ka mēs tiekam galā ar Covid pacientu ārstēšanu. Jautājums ir par papildus finansējumu, kā mēs tur nodrošināsim darbiniekus, ja gadījumā šie te Covid pacientu skaits palielināsies slimnīcās un vienlaicīgi slimnīcas darbinieki, piemēram, inficēsies, viņi būs karantīnā, viņi nestrādās, kā mēs viņus aizvietosim. Tie ir tie galvenie jautājumi, bet tie vairāk saistās ar tādu operatīvu finansējumu.